Radio 1 raidījumu cikls Dzīvo videi draudzīgi. Jūsu uzmanībai skan Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas, izmantojot klimata pārmaiņu finanšu instrumentus, finansēts raidījums, sabiedrības izpratnes attīstīšana par siltumnīca efekta gāzu emisiju samazināšanas nozīmi un iespējām, jeb dzīvo videi draudzīgi. Jau tradicionāli šī cikla raidījumus iesāku es, Māris. Šoreiz mūsu tēma – kā sadzīves atkritumu apsaimniekošana Vidusdaugavas reģionā ietekmē globālās klimata pārmaiņas. Pirms turpinām raidījumu un dodam vārdu studijas viesiem, īsumā ieskicēšu šīs dienas sarunu tematu. Atkritumu apsaimniekošanu Latvijā nosaka atkritumu apsaimniekošanas likums un no tā izrietošie ministru kabineta noteikumi un ieteikumi. Atbilstoši atkritumu apsaimniekošanas likumam atkritumus iedala bīstamajos atkritumos, jeb atkritumos, kuriem piemīt tādas īpašības, kas padara tos bīstamus cilvēku dzīvībai un veselībai, videi, kā arī personu mantei, un kuri atbilst atkritumu klasifikatorā noteiktajām bīstamo atkritumu kategorijām, un sadzīves atkritumos, visos pārējos atkritumos, kuri netiek klasificēti kā bīstamie atkritumi. Latvijā par bīstamo atkritumu apsaimniekošanu ir atbildīga valsts. To pārvaldības funkcijas pilda Bīstamo atkritumu pārvaldības valsts aģentūra, kas ir Vides ministrijas pārraudzībā esošā valsts iestāde. Savukārt par sadzīves atkritumu apsaimniekošanu savā administratīvajā teritorijā ir atbildīgas pašvaldības. Saskaņā ar atkritumu apsaimniekošanas likumu pašvaldības 1. organizē sadzīves atkritumu, to skaitā sadzīvē radušos bīstamu atkritumu apsaimniekošanu, atbilstoši atkritumu apsaimniekošanas valsts un reģionālajiem plāniem savā administratīvajā teritorijā. 2. izdot saistošos noteikumus par sadzīves atkritumu apsaimniekošanu savā administratīvajā teritorijā, savas administratīvās teritorijas dalījumu sadzīves atkritumu apsaimniekošanas zonās, prasības atkritumu savākšanai, pārvadāšanai, pārkraušanai un uzglabāšanai, kā arī kārtību, kādā veicami maksājumi par šo atkritumu apsaimniekošanu. Un 3. organizē atkritumu dalītu vākšanu savā administratīvajā teritorijā. Kopumā Latvijā ik gadus rodās līdz pat 700 000 tonu sadzīves atkritumu. Aptuveni puse no šī daudzuma ir uzskatāmi par bioloģiski noardāmiem. Apmēram 77% no Latvijā radītajiem sadzīves atkritumiem tiek apglabāti poligonos, un ar katru gadu to apjoms palielinās. Atkritumi ir problēma, kas rada spiedienu uz vidi, sociālo dzīvi un ekonomiku. Augošā patēriņa un ekonomikas attīstības rezultātā aizvien vēl rodās liels daudzums atkritumu, un ir jāpieliek lielākas pūles, lai to samazinātu vai pilnīgi novērstu atkritumu rašanos. Ja agrāk uzskatīja, ka no atkritumiem jātiek vaļā, tad pašlaik tos aizvien biežāk uzskata par resursu. To atspoguļo izmaiņas atkritumu apsaimniekošanā, no noglabāšanas uz pārstrādi un reģenerāciju. Atkarībā no tā, kā atkritumus apsaimnieko, tie var ietekmēt gan cilvēku veselību, gan vidi, radot emisiju gaisā, augsnē, virszemes ūdeņos un gruntsūdeņos, un visa rezultātā ietekmēt klimata pārmaiņas. Bet tos var uzskatīt arī par zaudētiem materiāliem resursiem, pārstrādē derīgiem materiāliem, un tie ir potenciāls enerģijas avots. Šodien raidījumā runāsim par to, kā atkritumus apsaimnieko Vidusdaugavas reģionā, un turpinājumā raidījumu vadīs un ar studijas viesiem sarunāsies Sandra Mikanovska. Tātad, kā jau Māris teica, šodien radioklausītāju uzmanībai skan Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas, izmantojot klimata pārmaiņu finanšu instrumentus, finansēts raidījums sabiedrības izpratnes attīstīšana par siltumnīca efekta gāzu emisiju samazināšanas nozīmi un iespējām, jeb dzīvo videi draudzīgi. Raidījumu vadīšu es, Sandra Mikanovska. Un šodien mums studijā ir SIA Vidusdaugavas SPAO valdes priekšsēdētājs Jānis Daģis. Labdien! Sadzīves atkritumu poligona Dziļā vāda vecākais eksperts Jānis Gramanis. Labdien! Kas šajā sarunā mūs informēs par sadzīves atkritumu apglabāšanu atbilstoši Eiropas Savienības prasībām, izmantojot mūsdienu modernās tehnoloģijas. Raidījumā piedalās arī SIA Jēkabpils pakalpojumu galvenais inženieris Guntars Leitāns. Labdien! Labdien! SIA Jēkānamu pārvalde valdes priekšsēdētājs Juris Kozuliņš. Labdien! Labdien! Abi šie kungi pārstāv Latvijas 8. lielākās pilsētas Jēkabpils pašvaldību un stāstīs, kā norit sadzīves atkritumu apsaimniekošana vienā no Latvijas lielajām pilsētām, kas šajā procesā ir veiksmes stāsts un kas sagādā problēmas. Mūsu vidū ir arī Krustpils novada komunālās saimniecības nodaļas vadītājs Andris Rutko. Labdien! Labdien!
Un viņš dalīsies pieredzē, kā veikt sadzīves atkritumu apsaimniekošanu lauku vidē, kur iedzīvotājiem līdz šim nebija ieraduma vākt un nodot sadzīves atkritumus centralizēti. Tātad mūsu šodienas sarunas temats – kā globālās klimata pārmaiņas ietekmē sadzīves atkritumu apsaimniekošana. Veidojot atkritumu apsaimniekošanas sistēmas, kas nodrošinās visiem iedzīvotājiem pieejamas sadzīves atkritumu apsaimniekošanas pakalpojumus, Latvijas likumdošanas, Eiropas Savienības un starptautisko prasību izpildi īpaša uzmanība pievērsta faktoriem, kas ietekmē klimata pārmaiņas. Jaunajos sadzīves atkritumu poligonos paredzēta biogāzes savākšana, kā arī tālāka tās izmantošana. Un šobrīd Latvijā ir uzbūvēti 10 mūsdienīgi sadzīves atkritumu apsaimniekošanas poligoni. Viens no jaunākajiem ir Dziļā Vāda Mežāres pagastā. Tajā nonāk visi Jēkabpils pilsētā savāktie sadzīves atkritumi un ne tikai. Tāpēc raidījumu sāksim ar sarunu, kā notiek sadzīves atkritumu apsaimniekošana Jēkabpilī, pirms tie tiek nogādāti uz poligonu. Pilsētas daudzdzīvokļu mikrorajonos dzīvo lielākais pilsētnieku mājsaimniecību skaits, un tātad tieši šeit tiek radīts lielākais sadzīves atkritumu daudzums. Tāpēc pirmais jautājums ir Jurim Kozuliņam. Pastāstiet, kā Sijā Jēkānavu pārvalde organizē sadzīves atkritumu savākšanu daudzdzīvokļu māju mikrorajonos? Pirmais, ko es gribētu, statistikas datus nedaudz, tā varētu viņus nosaukt. Mēs apsaimniekojam 229 mājas. Tas kopā ir kaut kur tā 7000 dzīvokļi. Saimniecība ir milzīga. Kopā ir 72 atkritumu savākšanas laukumi. Savākšana tiek organizēta tādi, ka konteineru daudzumu mēs regulējam ar izvešanas reižu skaitu un daudzumu. Katrai mājai atbilstoši iedzīvotāju skaitam. Cik bieži tiek savākti atkritumi, vai noteiktas dienas katrai mājai atsevišķi? Katrai mājai, katram mikrorajonam ir atsevišķa pieeja, atsevišķi noteikts grafiks, kā tiek izvesti atkritumi. Tā kā atšķiras izvešanas reižu skaits un konteineru skaits. Katru mēnesi mēs arī to visu apkopojam, precizējam un sadarbojamies ar Jēkabpils pakalpojumiem šajā jomā. Kas jums sagādā problēmas visā šajā darbā? Jūs minējāt, ka liela saimniecība. Problēmas sagādā. Pirmais tas ir tas, ka tiek pievesti atkritumi no malas. Tas ir no blakus ciemiem un arī no privātmājām. Tas nav noslēpums. Tādi fakti ir arī fiksēti un ir viena otra vainīgā persona arī administratīvi sodīta. Otrs, gribētos atzīmēt to, ka iedzīvotāji diezgan kotri šķirošanā atkritumu. Tā kā gribētu vērst uzmanību uz to, ka būtu jāšķiro un tādējādi samazinot izmaksas atkritumu izvešanas. Kādas ir iespējas šķirot, cik daudzās vietās un kur un kā Jēkabpilī? Visos lielajos mikrorajonos, lielajos atkritumu konteineru savākšanas laukumos ir konteineri, kur ir iespēja šķirot atkritumus. Par plasmasu, stiklu un papīru tas notiek bez maksas izvešana. Kāpēc jūs secināt, ka iedzīvotāji maz šķiro, kas liek tā domāt? Tas pēc mūsu darbinieku apsekošanām un tīri vizuāli tas ir redzams. Un kā iedzīvotāji maksā par atkritumu izvešanu? Kāds ir tarifs? Tarifs pašlaik nepārsniedz 2,50 Lati no cilvēka. Tas ir augstākā robeža, kas mums pašlaik. Mēnesī, ja? Jā. Šajā gadā nama pārvalde pārgāja uz jaunu, savākšanas kārtību un maksāšanas sistēmu. Sakiet sākumā, kādas bija tās lielākās iedzīvotāju sūdzības? Sūdzības bija tādas, un arī kopīgā mūsu sadarbība ar iedzīvotājiem bija tāda, ka tas bija noregulēt to izvešanas reižu skaitu, konteineru daudzumu, konteineru lielumu. Varbūt kaut kur vajadzēja novākt vai kādu lieku konteineru.
novietot. Un otrs, protams, ka sadarbojoties ar Jēkabpils pakalpojumiem, tika izvietoti papildus konteineri šķirotajiem atkritumu šķirošanai. Ko vēl jūs varētu piebilst par savu saimniecību, par ikdienas darbiem šajā jomā, kas saistīta ar sadzīves atkritumu savākšanu, apsaimniekošanu? Gribētu aicināt iedzīvotājus aktīvāk šķirot, tādējādi samazināt savus izdevumus. Kā jau Juris Kozlniņš tikko mums stāstīja, tad sadzīves atkrituma apsaimniekošana daudz dzīvokļu māju mikrorajonos norit ciešā sadarbībā ar vienu no lielākajiem šīs jomas uzņēmumiem reģionā SIA Jēkabpils pakalpojumi. Uzņēmums savāc sadzīves atkritumus ne tikai no daudz dzīvokļu māju mikrorajonu laukumiem, bet arī no visām pilsētas privātmājām, no juridiskām personām un arī citiem klientiem. Un uzņēmumu mūsu sarunā pārstāv Guntars Leitāns. Sakiet, cik plaši ir uzņēmuma klientu un sniegto pakalpojumu loks? Uzņēmuma klientu lokā tātad ir visi Jēkabpils pilsētas administratīvā teritorijā dzīvojušie atkritumu radītāji. Tātad pirmkārt mūsu lielākais klients ir nama pārvalde, arī citi nama apsaimniekotāji. Tātad privātās mājsaimniecības, juridiskas personas, kā arī mēs apkalpojam Salas novadu un Jēkabpils novada teritoriju. Runājot par šiem statistikas datiem un apjomiem, tātad 2012. gada 10 mēnešos SIA Jēkabpils pakalpojumi ir savākuši un nogādājuši apglabāšanai poligonā Dziļā vāda 6753 tonnas sadzīves atkritumu, kas ir vidēji 675 tonnas mēnesī. Tātad šis ir tas atkritumu apjoms, kas ir nonācis jaunajā poligonā. Druscīt turpinot par šo šķirošanas tēmu, es varētu druscīt arī informēt par šīm šķirošanas iespējām Jēkabpils pilsētas teritorijā. Tātad kopā šajos SIA nama pārvalde piederošajos konteineru laukumos kopumā ir izvietoti 82 uz šodienu konteineri, tātad dažādu otrreizēju pārstrādājumu izēvielu vākšanai. Papildus šim skaitam ir arī konteineri dalītai atkritumu vākšanai pils mikrorajonā un publiskākajās Jēkabpils vietās, tādos kā Krustpils dzelzceļa stacija, autoosta, pilsētas skolas, bērndārzi. Un visiem iedzīvotājiem, tā skaitā mājsaimniecībām, ir pieejama tātad mūsu šķirošanas laukums Raņielā 83 un jaunizveidotais laukums pie mūsu administratīvās teritorijas Zemgales ielā 24. Tad visās šajās adresītēs iedzīvotājiem gan daudz dzīvokļu mājās, gan privātās mājsaimniecībās dzīvojošiem ir iespēja tātad atvest un bez maksas nodot šās otrreizēji pārstrādājumās izēvielas. Daži iedzīvotāji saka tā, ka viņiem savās mājās sašķiro, bet nekur neaizved. Un tad, kad brauc par privātu mājām, ir runa, kad brauc mašīna, viņi ir nodot, it kā viss nonāk vienā mašīnā. Un tad viņi jautā, teiksim, kā viņiem rīkoties, ja viņi tā kā nevar aizvest uz to laukumu vai konteineri. Principā, ja viņi nodod šīs dalīti vāktās vienlaicīgi ar sadzīves atkritumiem, tad taisnība ir tā, ka tas nonāk vienā mašīnā. Viena no iespējām un reālākā iespēja ir šī ko es minēju, tātad apmeklēt kādu no tuvāk pieejamām vietām šai dalītāju vākšanai. Atsevišķos gadījumos, kad šis dalīti vākto otrreizējo izēvielu skaits ir nozīmīgs, ir iespēja sazvanīt mūsu speciālistus un pieteikt kādu izvešanu, teiksim, no privātmājas, bet tur ir individuāli šie gadījumi, jo jāsaprot, ka ir jābūt kaut cik nopietnam šim apjomam, lai mēs organizētu šo savākšanu. Pilnīgi skaidrs. Jūs nesen esat sākuši strādāt ar klientiem, ar pašvaldībām lauku teritorijās. Pastāstiet, kāda tur ir jūsu pieredze un kā laukos notiek, teiksim, no jūsu skatu punkta šie darbi? Darbi notiek. Šobrīd notiek intensīvs darbs pie līguma slēgšanas Jēkabpils novada teritorijā, jo līdz šim Jēkabpils novada teritorija arī tika apkalpota, bet nebija šis pašvaldības uzstādījums
visām mājsaimniecībām aktīvi iesaistīties šajā te atkritumu savākšanā, un pamatā šis darbs norisinājās tikai pagastu centros, tur, kur ir šis arī daudz dzīvokļu māju sektors. Šobrīd notiek diezgan intensīva līguma slēgšana. Pamatā lauku iedzīvotājiem šis ir tāds tā kā jauns pasākums. Līdzīgi kā ar namu pārvaldi, kad gada sākumā mainījās šis te sadarbības modelis un Jēkabpils pilsēta principā atteicās no šī te atkritumu normatīva un savākšana norisinājās pēc fakta. Arī lauku teritorijās šobrīd cilvēkiem pirmreizēji slēdzot līgumu ir salīdzinoši grūti prognozēt savu saražoto atkritumu daudzumu. Bet, šobrīd šis darbs ir iesācies, un es domāju, ka tuvākajos mēnešos tad arī būs skaidrāk redzams, kādas ir šīs problēmas vai nav. Kā jūs organizējat tīri tehniski to savākšanu? Tur ir kādi noteikti maršruti vai tīri tehniski balstoties uz noslēgto līgumu šo te skaitu kopīgi ar pašvaldības darbiniekiem tiek izstrādāts maršruts, jo tiek ņemts vērā arī kādi ir šie ceļu stāvoklis, kāds būs ceļu stāvoklis ziemā, kur ir tātad pagasta pārziņā vai novada pārziņā ceļi, kur ir valsts ceļi, kāda ir šī uzturēšana, tiek veidoti maršruti, tiek stādīti attiecīgi grafiki un tiek organizēta šī izvešana. Pastāstiet par savu tehnisko bāzi. Kādas un cik jums ir mašīnas, cik cilvēki ir iesaistīti tieši atkritumu savākšanas darbos? Šobrīd mūsu rīcībā ir 7 transporta vienības, kas ir sadzīves atkritumu savākšanas specializētais transports. Ir pieejams specializētais transports, kas ir izmantojams tātad nestandarta atkritumu savākšanai, respektīvi būvniecības atkritumu savākšanai un tādu atkritumu savākšanai, kas netiek vākti šajos te konteineros. Tā skaitā tās nelegālās izgāstuves, kas, bieži sastopamas arī Jēkabpils pilsētas teritorijā. Un piedāvājam arī būvgružu konteineru un lielgabarīta atkritumu savākšanai šos te konteinerus uz nomu, un ir arī specializēts transports viņu pārvadāšanai. Ko jūs vēl varētu piebilst pie tiem darbiem, ko jūs veicat, un kas varbūt netika pajautāts, bet ir svarīgi pateikt? Es domāju, ka svarīgākais ir pateikts. Es arī gribētu aicināt, protams, iedzīvotājus, sevišķi privātmāju iedzīvotājus, kuri, diemžēl, ir tā kategorija, kuri nevienmēr saulēcīgi noslēdz šos līgumus, un kas arī, manuprāt, ir lielākā problēma tātad nama pārvaldes iedzīvotājiem, izpalīdzot tātad vairot šo te viņu atkritumu daudzumu, gan arī tie, kas veido šīs nelegālās izgāstuves pilsētas un piepilsētas teritorijās, gribētu aicināt tātad novadu aktīvi strādāt un otram novadam aktīvi strādāt, lai šie te piepilsētā dzīvojošie tātad iedzīvotāji neveicinātu, šo te atkritumu plūsmu nelegālu virzību uz pilsētu. Ja? Un, protams, aicinātu šķirot, jo uzskatu, ka, ja ir interese par šo lietu kā par šķirošanu, tad, iespējas ir radītas, vienmēr var būt labāk, bet, painteresējoties var atrast sev piemērotu tātad veidu, kā to realizēt. Paldies! Turpinot sarunu ar pašvaldību pārstāvjiem, atšķirībā no citiem novadiem, kas izvēlējušies ir kā operatori jau kādu uzņēmumu, kas strādā atkritumu apsaimniekošanas jomā, Krustpils novads ir no tiem novadiem, kas ir izvēlējušies šos darbus veikt paši. Un tāpēc Andrim Rutko es jautāšu, kāpēc bija šāds lēmums, kāds ir jūsu secinājumi, uz kura pamata tad jūs izlēmāt, ka visu darīsiet paši un kā veicas? Jā, mēs esam jauni spēlētāji šajā sfērā. Sākam tikai šā gada 1. janvāri darbību. Kāpēc ir pieņemts šāds lēmums, paskaidrošu. Tātad pirmām kārtām tas ir domāts iedzīvotāju interesēs. Viens no galvenajiem faktoriem ir tas, ka pašvaldība var kardināli ietekmēt tarifa izmaiņas, nākt pretī iedzīvotājiem, runāt ar iedzīvotājiem,
ļoti daudz ir argumentu, kas būtu, teiksim, dotu tos plusiņus. Ja, jo, kad ienāk, teiksim, pakalpojums veids, ārpakalpojums veids kāds uzņēmums uz uzņēmuma līguma pamata, ja, šad tad rodas domstarpības, rodas nesaskaņas, un arī ir likumdošana, ja, kura var, teiksim tā, ietekmēt to tarifu par labu uzņēmēju. Šobrīd tā kā uzņēmums, kas veic atkritumu apsaimniekošanu Puspils novadā, ir 100% kapitāla daļu turētājs ir pašvaldība, un pašvaldība arī regulē tos gan tarifus, gan arī nosaka pārējos, teiksim, tos kritērijus. Jums tad ir kāda amplitūda, kuras robežās jūs varat ar to tarifu tā kā virzīt, jo ir taču arī kaut kāda sarkanā robeža, ko nevar pārkāpt, jo poligonam jau ir noteikts kaut kāds viens tarifs. Protams, ka mums uzņēmums nestrādās un arī pašvaldībai tas nav tas jādara, jāvelk ārā tas uzņēmums no mīnusiem. Uzņēmums nestrādās ar mīnusiem, uzņēmums rēķina, uzņēmums šobrīd strādā pa nulēm, bet tajā pašā brīdī mēs neradam lielākus, teiksim, tos nastu slogu, ekonomisko slogu, finansiālo slogu cilvēkiem. Kādi ir jums tarifi, kurus tos novadā? Šobrīd mums tarifs ir 73 centimi par cilvēkam mēnesī, un lats 22 ir par maisu mēnesi. Tad apmēram 3 reizes mazāk nekā Jēkabpilī, bet Jēkabpils ir liela pilsēta. Jā. Pastāstiet, kā jums ikdienā tas viss notiek, cik jums ir tehnikas vienības, kādi maršruti, kurās ir kaut kādas konkrētas dienas, kā jūs tā kā izbraucat pa tiem pagastiem, jo Krustpils novads ir diezgan izstiepta pašvaldība, tā tīri fiziski, sākot ar Jēkabpili un beidzot ar Atašieni. Jā, tā kā problēmas mums rada tās teritorijas plašumi rada problēmas tieši transporta izmaksās. Un tās arī aug. Ja. Šobrīd mēs transportu nomājam, speciālo transportu nomājam. Maisu savākšanu veicam paši. Mums ir sava tehnika, ir auto, ir traktori, ar ko mēs veicam maisu savākšanu. Noslēgtais līgums par speciālās transporta nomu mūs apmierina uz šo brīdi. Protams, tie tarifi, arī viņu izmaksas ir pieaugušas. Tas ārējo ietekmes, teiksim, rezultātā. Bet savos tarifos mēs iekļaujamies, ja. Kaut gan apjomi ir pozitīvs ir tas, ka apjomi sāk augt, iedzīvotāji sāk aktīvi iesaistīties šajos pasākumos. Un, teiksim tā, gada beigās, gads jau nāk uz beigām, mēs sākam rēķināt, skatīties mūsu izdevumus. Pagaidām nekādas prognozes neizteikšu, jā, bet būs zināms janvāra sākumā. Sakiet, kā jūs vācat atkritumus, braucat pie katras privātmājas, kas ir ļoti izkaisītas lauka teritorijā, vai arī jums ir kaut kādas noteikti laukumi vai centra vietas, kur cilvēki paši atved? Kā tas notiek? Mums ir atkritumu savākšanas vietas. Katrā pagastā ir savas atkritumu savākšanas vietas. Ir konteineri novietoti. Gribu teikt, varbūt laikam ar gandarījumu atzīmēt, ka konteineri šobrīd atkal mums bija jāpasūta vēl klāt. Kā es jau minēju, ka atkritumu apjoms aug, līgumus šobrīd sāk slēgt aktīvāk, klātnāk privāti mājas sāk ar to par to rūpēties. Maksa, ja no statistikas ņemot, maksa, ja pirmos 4-5 mēnešus bija, ka apmēram amplitūda bija no 50 līdz 60% no aprēķinātā, ja, tad šobrīd ir 70-80% gada beigās. Tā kā uzlabojumi ir acīm redzami. No privātu mājām mēs vācam, kā es jau minēju, ir līgumi noslēgti par maisu savākšanas palīdzību. Tātad tehnika mūsu brauc pie katras privātu mājas, ir arī izstrādāti maršruti.
kopīgi ar pagastu vadītājiem, ar komunālās daļas vadītājiem. Un lielajā konteinerī, kā es jau minēju, tad ir laukumi, tehnika piebrauc un savāc un aizbrauc. Un kā jūs cīnāties ar nelegālajām atkritumu izgāstuvēm, varbūt par novadu, kuras tās vietas ir tās problemātiskākās? Es ar gandarījumu gribu teikt, ka to arī iedzīvotāji atzīmē un arī atzīmē deputāti, mūsu godātie, kā patiešām nelegālie, teiksim, tie atkritumu, ne laukumi, bet nelegālās tās čupiņas, kaudzītes ir, šobrīd mums problēmas nerada. Praktiski vairs nav? Ir tik labi? Principā jā. Tad apsveicami. Principā jā. Sūdzības nav bijušas, jā, un mēs paši neesam konstatējuši, jo iepriekš mums cilvēki zvanījās un brīdināja, teiksim, ka tur ir radušies šāda problēma, un arī, kā saka, lielgabarīta atkritumus un nestandarta atkritumus zvanās, cilvēki piesakās, mēs vedam. Mums ir iespēja arī, kā jau minēju, Jēkabpils pakalpojumu galvenais inženieris, ka mums arī ir iespēja iegādāt cilvēkiem lielos konteinerus, ar kuru palīdzību var to visu izvest. Paldies! Un, kā jau iepriekšējā runātāja sacīja, tad sadzīves atkritumi tiek savākti un tālāk viņi nonāk poligonā dziļā vāda. Bet pirms mēs runājam tieši par to, kas notiek poligonā, es lūkšu Sijā Vidusdaugavas SPAO direktoram Jānim Daģim īsumā pastāstīt par poligonu tapšanas vēsturi. Par to gan ir daudz runāts, bet labas lietas ir vērts arī vēlreiz atgādināt. Kā jau jūs minējāt, Latvijā tika uzbūvēti 10 šādi poligoni, bet sākums bija mazliet savādāks, jo to pieprasīja Eiropas Savienības direktīvas. Un, lai šīs direktīvas izpildītu, šis pasākums tika ielikts valsts plānā, un viņš realizējās. Slēdzot ciet vairāk kā 500 izgāstuves, un te ir tas pamats, kāpēc vajadzēja šie poligoni, jo šīs 500 izgāstuves praktiski nebija aprīkotas tā, lai nenoplūstu vidē kaitīgās vielas. Līdz ar šo lielo projektu ir šis novērsts un darbojas sekmīgi. Kas attiecas uz mūsu reģionu? Mūsu projekta sākums ir 2005. gads, kad 7 pašvaldības, tajā laikā 3 rajoni, Jēkabpils, Aizkraukle, Madona un 4 pilsētas, Jēkabpils, Aizkrauklis, Madonas un Pļaviņu pašvaldības vienojās, kad ir jārada šāda organizācija, kas varētu šī lielajā reģionā, Vidusdaugavas reģionā, šīs prasības izpildīt. 2005. gadā tika nodibināta Sijā Vidusdaugavas SPAO, starppašvaldība atkrituma apsaimniekošanas organizācija. Un šogad jāsteidz, ka ir nodots eksploatācijā pēdējais objekts Aizkraukles atkritumu šķirošanas pārkraušanas stacija. Cik tad varbūt tā liekas, ka tas ir dārgs pasākums, bet diemžēl, ja mēs šo te neizdarām, tad nākotnē mums varētu izveidoties tā diezgan drūma. Mums ir iespējas, ir resursi, bet ja mēs tos neizmantojam un vienkārši paiem garām, tad tā vide, kurā mēs dzīvosim, tā būs sagandēta. Un vai mums tas patiks, vai mūsu bērniem tas patiks, tas jau pašsaprotami, ka nē. Noteikti nē. Un kā tad ir objekti? Tātad ir atkrituma noglabāšanas poligons, dziļā vāda, Kruspils novadā, Mežārē. Madonā un Aizkrauklē ir arī Jēkabpilī šķirošanas stacijas, Madonā un Aizkrauklē ir pārkraušanas stacijas un ir 2 kompostēšanas laukumi. Ko nozīmē pārkraušanas stacijas? Madonas un Aizkraukles novadu un apkārtējo novadu atkritumi nonāk šīs stacijās, kurās tiek pārkrautas un ar poligonu transportu transportētas uz
noglabāšanai uz poligonu. Tie attālumi ir lieli, tas tāpēc arī varbūt tā sadārdzina to visu, bet ko darīst? Toties mēs esam droši, ka mums vairs nekas jau vidē varētu arī nenokļūt. Ja, kādreiz kaut kur kāda neapzinīga darbība. Jāteic, ka ir pozitīvais tas, ka tiešām tie meži paliek tīrāki, ceļmalas tīrākas. To ir gandarījums. Cik pašvaldības ir dibinājušas? Ir dibinājas 7, bet patreiz pēc reformas ir 16. Un strādājam arī 16 strādājošie. Vai visa infrastruktūra, kas ir izveidota, jau darbojas ar pilnu jaudu? Praktiski jā. Mēs tagad jau 2 mēneši esam kā sasnieguši plānoto atkritumu apglabāšanas daudzumu. Paralēli tam notiek arī šķirošana. Un šobrīd visas pašvaldības, kas bija arī dibinātājs un kas tagad skaitliski vairāk, ir visas arī strādā un piegādā sadzīves atkritumus poligonam. Viss notiek. Jā. Kāda ir pirmā gada pieredze? Teiksim, ņemot vērā visu kopējo infrastruktūru, to mehānismu, kas tā ir iedarbināts. Iedomājieties paši, tas ir tāds diezgan milzīgs uzņēmums ar lieliem attālumiem, infrastruktūras objekti. Un kā jau visiem jauniem uzņēmumiem, arī mums bija nelielas problēmas kadru komplektēšanā, bet patreiz, godīgi sakot, ir tiešām izdevies labu kolektīvu norganizēt, kas saprot. Mums nav tā, ka tur noteikti tādu pa sīku nozarīti katrs atbildēs, bet ir tā, ka jebkurš speciālists vai strādājošais spēja apkalpot vismaz 3, vai šoferis, vai traktorists, vai elektriķis, jo viņiem visiem ir šīs tiesības, certifikāti, un tas mums to darbu atvieglo. Pētot Sijā Vidusdaugavas spā projektu, tur tika minēts, ka nākamajā 2013. gadā sasniegs 100% pilsētās un 8% lauku teritorijās, prognozētu atkritumu apsaimniekošanas pakalpojumu pārklājumu, kad arvien vairāk pašvaldības nodos, ka paliks ļoti minimāls procents, to iedzīvotāju vai mājasaimniecību, kas tajā visā iesaistās. Vai tās prognozes piepildās, vai pieaug tie apjomi, kas nonāk poligonā? Un tajos laukumos un stacijās šķirošanas? Šķiet, ka tas tiks izpildīts, jo atkrituma apjoms aug. Lēnām, bet aug. Un tas nozīmē, ka noteikti tiek aptvertas arvien vai nu vairāk teritorijas. Teritorija jau tā ir mums viena, bet acīm redzot saimniecības. Paldies! Un visi šie atkritumi tad no visām 16 pašvaldībām vai dalībniekiem, kas ir iesaistījušies šajā projektā, nonāk dziļajā vādā. Tad es jautāšu tieši šīs dziļās vādas vecākiem ekspertam Jānim Gramonim pastāstiet, kas tālāk notiek. Tātad mašīnas jums droši vien, ka katru dienu nāk un neviena un kā tas darbs tiek uz vietas organizēt, arī varbūt druscīt par to dziļās vādas infrastruktūru, par modernajām tehnoloģijām pāris vārdos pastāstiet. Iesākšu arī tā mazliet ar statistiku. Tas sākums bija ļoti bēdīgs. Mums bija pēc poligona nodošanas principā veidu viens operators. No jauno gadu sāka tā situācija uzlaboties. Lielākais mums piegādātais, apmēram 40% no kopējā apjoma ir Jēkabpils pakalpojumi. Un arī citas pašvaldības, viens no pirmajiem ar tādiem kārtīgiem klientiem bija Krustpils novads, bet tagad uz šodienu vispār visi poligona, kas ir dibinātāji, visi strādā, kuri ar pārkraušanas stacijām, kuri tieši ar poligonu, un tā tendence ir katru mēnesi apjomiem pieaug, tāda statistika par salīdzinot oktobru ar septembri, te ir, Jēkabpils pakalpojumiem pieaudz pa 150 tonnām, Madonai pa 100 tonnām, tā ir tomēr diezgan tādi lieli apjomi. Un tas darbs, mēs, kā direktors teica, to plānoto apjomu mēs principā jau esam sasnieguši. Ja mums bija plānot šī gada beigās atkritumu pirmo kārtu jau sektoru
Melnzemi. Nu, tas darbs ir pienācis jau ar kādu mēnesi, jau ātrāk mēs jau to darbu iesākām, jo pirmā kārtība noblīvēta jau ir uzlikta. Tas ir viens. Nu, tā atkritumu ceļš ir ļoti vienkārši. Operatori atbrauc ar savu transportu atved, iet ar svariem, tālāk iet uz noglabāšanas šūnu, kur atkritumi attiecīgi tiek apstrādāti. Pašreiz, nu, teiksim, 98% no visa, kas ienāk, ir noglabāti. Tiek noglabāti, jo nu, tur ir dažādi objektīvi, subjektīvi apstākļi. Nu, pašreiz poligonā tieši šūnā mums ir arī tā šķirojamā tehnika, kas ir paredzēta tieši sadzīves atkritumu šķirošanai. Sākotnēji visi projekti bija, ka tur būs atsevišķi angāri, kas tas viss ir palicis. Mēs esam izveidojuši savu laukumu, kur mēs uzstādīsim šo tehniku. Testa režīmā tehnika ir notestēta, bet nu, ir viens jautājums, kas nav risināms ne reģiona, ne arī mūsu starpā. Tās ir samaksas par šo darbu, jo viss maksā naudu. Tehnikas ir jaudīgas, degvielas patēriņa, elektroenerģijas patēriņa ir lieli. Un kamēr nebūs teiksim, varbūt vēlēšanās vai politiskā griba no augšas, nu, šis jautājums risināsies ļoti sarežģīti, jo 2019. ir paredzēts, ka drīkst noglabāt 50% no sadzīves atkritumu masas, kas ienāk poligonā. Tātad tas nozīmē, vispār nekas ienāk poligonā, kas tiek savākts, teiksim, reģionā. Bet visam ir maza piebilde, ka to materiālu daudzumu, kas ir paredzēts enerģijas ražošanai un kurināmā ražošanai, neskaitīs šī skaitā. Un nebūs arī, teiksim, visas zaļo organizāciju dotācijas. Bet jāsaprot tas, ka ar šo tehniku no sadzīves atkritumiem var atšķirot tikai kurināmo. Nevis otrreizēji pārstrādāt izēvielu, jo viņš ir gājis kopā ar presmašīnām, ar visu to, tas materiāls ir nederīgs otrreizēji pārstrādē, viņš ir tikai saucamie tie atgūstamie kurināmie resursi. Ja? Šeit tur var dažādas prognozes izteikt, kas tur ir vainīgi, vai tur ir arī mazliet lobijs no mežanieku puses, ka viņi negrib ielaist šo materiālu, bet vismaz uz šo brīdi nekāda tāda ieinteresētība. Mēs veicām tur tādus eksperimentus, mēs pāršķirojām, mēs tos sastāvus visu devam. Teiksim, zaļās organizācijas pašreiz nekāda interesi neizrāda, jo tas tomēr, lai realizētu kaut vai atšķiroto plēvi, brocēnos, tad jārēķina, ka no dziļās vādas līdz brocēniem ir 275 km. Un viņi uz šodien maksā 10 lati tonā un var aizvest 20 tonnas. Tad tur jau nav jābūt ekonomisam, lai šo jautājumu saprast. Tas ir viens otrs. Tas vairāk attiektos jau uz operatoriem. Šeit ir par to šķirošanu. Kā pakalpojumu galvenais inženieris teica, šķirojamie laukumi ir. Un šeit atkal to jautājumu varētu tādās divās daļās izdalīt. Ja nāk tajos konteineros, Guntars nesamelos, nevienmēr viņš ir šķirotais atkritums. Mums ir jau pieredze, mēs apkalpojām šķiroto atkritumu laukumus Madonā. Tas skats ir ne pats labākais. Ja? Jo tiek mesti arī sadzīves atkritumi, bet jārēķinās to, ka ar šo masu, kas ienāk, kaut vai uz šķirojamām līnijām jāstrādā ar cilvēkiem. Un tas ir ziemā vēl nekas, bet vasarā jūs varat iedomāties, kāds tur ir tas stāvoklis šī jautājumā. Arī pašreiz bija mums sarunas ar Krustpils novadu, viņi arī iepirkuši, vai būs jums tie šķirotie konteineri, arī to mēs visu savāksim. Mēs vācam arī šķirotos atkritumus, pieņemam Zvaigžņielā viens mūsu stacijā, pieņemam poligonā, un tagad ir, teiksim, tas ir vairāk pašreiz Madonas novads, Madonas puse, un arī Aizkraukļa par tieši lauksaimniekiem, par viņu iepakojumu, ko viņi pašreiz visu līdz šim brīdim, viņš tika dažādi dedzināts. Tas ir rulonu plēves, jo tur strādā aktīvi Madonas Aizkraukļas novadā strādā vides pārvaldes darbinieki,
lieli zemnieki lielos sodos jau iedzīvojušies, var sakot. Tos mēs dodam pakalpojumu, 30 kubīgie konteineru mašīnas un manipulatoriem aizbrauc, mēs vācam. Tad mēs vācam arī visas ķīmikāliju, mēslojumu, kanniņas, jo ar jauno gada Eiropas regulāri paredz, ka lauksaimniekiem, lai viņi nopirkt ķīmikāliju, viņiem jābūt ir dokumentam, kuru viņi lika iesaimņojumu. Vai tas ir caur realizācijas organizācijām, mēs apkalpojam mūsu minerāli, aizkrauklē pakavu, mēs iedodam savu konteineru, kur tieši zemnieki var. Lai gan viņš, godīgi sakot, ir diezgan tāds neizdevīgs bizness, jo vienā konteinerā 30 kubos var ielikt minerālu mēslu ķīmikāliju kanniņas, tosolu un visas pārējās 800 kg. Nesaprastā tā veidā. Bet, nevienmēr visu var rēķināt naudā, jo tomēr, es domāju, ka vide ir galvenais pašreiz. Poligonā vēl piebilstot poligonā, jau sāka strādāt reversās osmosas attīrīšanas iekārtas, jau tā atkrituma masa ir jau filtrējās cauri. Tie mums arī tādi papildus izdevumi, bet tas ir mūsu visos plānos paredzēts, un to mēs strādājam. Nekur nenonāk, viss iet caur reversu osmozi. Ūdeni var izplūdes vietā var dzert. Esat mēģinājis? Jā. Tad viss kārtībā. Vai biogāzes arī tiek savāktas? Nē, biogāzi plānots ik apmēram pēc 8 gadiem, jo jābūt vismaz ir 8-9 metri kalnam, sablīvētam, lai tā gāze apakšējos slāno. Tādēļ tagad ir, ka pirmo slāni mēs sezam ar zemi, nākošo, lai viņiem būtu. Jo tas ir, 8 gadiem kaut kur varētu sākt kaut ko pirmo domāt. Pašreiz pirmais ir, šķirošana, tas ir, ko var atšķirot kurināmu. Plus riepas, riepas mēs pieņemam, Zvaigžņielā no iedzīvotājiem mēs ņemam no cilvēku 5 riepas par velti. Jo vienkārši tas tādēļ, ka, lai nesāk bez servisi. Tā mēs iepērkam 10 latu pa tonu. Riepa uzkrājums mums ir ļoti liels, bet, tie divas firmas, viena it kā Daugavpilī grib nodarboties ar pirolīzi, tieši degvielas ražošanu, bet viņi nevar dabūt arī nekādu atbalstu, kur tur vajadzīgas naudas. Tad viena vēl tāda Jaunielgavā firma plāno no riepām atdalīt saucamo kordu, metāla kordu. Mēs visi sekojam līdzi, to sadarbojamies un tas ir. Un pēdējais ir, kur minējāt par nelegālajām izgāstuvēm, tur mēs arī viņu apkarošanā ņemam dalību, jo mums bija mūsu dibinātāja akcepts, tas ir ļoti vienkārši. Kur redzam, tūlīt ziņojam vidiniekiem un tādā veidā. Ar teroru to tikai var izdarīt, jo citādi jau neizmācīt. Tāpat mums ļoti daudz šķirotos atkritumus arī būkuši. Individuāli cilvēki, vai mēs pieņemam, uz vietas var norēķināties ar čeku. Sadzīves atkritumi tas ir minimāli, jo tomēr ir operatori. Tas nav izdevīgi vest, bet šķirotos atkritumus, bulgurus, ko mēs pieņemam. Jūs aizskārāt ļoti būtisku tēmu par sadzīves atkritumu šķirošanu, ko iepriekš pieminēja arī citi runātāji. Es gribētu pajautāt visiem. Cilvēki nešķiro, kā jums šķiet, cilvēki nešķiro tāpēc, ka ir slinki, vai viņiem nav izdevīgi, vai nav parocīgi, vai nav šīs te vēl sabiedriskās, domas attiecīgas, ka vajadzētu sadzīves atkritumu šķirot. Daudzi to dara, bet ja rēķina procentuāli, kas nonāk, tajos konteineros, un pat, kā jūs teicāt, tiek sagāsts viss kopā. Kāpēc ir šāda, sabiedrībā tendence vēl aktīvi neiesaistīties šajā procesā? Es domāju, tur varētu tādās divos blokos izdalīt. Viens ir, mūsu paudze. Mēs neesam audzināti uz to. Bērni, tie, kas mācās skolā 1., 2., 3. klasē, to viņi zinās darīt. Tas ir viens. Otrs, ja jutīs finansiāli, tad arī šķiros. Bet vēl jāpiebilst galvenais arī, kad šķirot arī stiklu. Jo visai pārējai mehāniskai šķirošanas lietai, biomasa, kas arī plānota pēc Eiropas regulas, kur ir jāiegūst, kur ir jākompostē, vai viņa atjaunotai enerģijai jānodod, bet viņš ir biomasas un stikla maisījums.
To cilvēki nav sapratuši. Es vienmēr kolēģiem, operatoriem, novadā mēs esam kontaktējuši, runājuši, jo tas automātiski ceļ atkritumu svaru. Tāds vienkārši piemērs, ja, Viesītes novads. Ja parasti viņa veda bija konteineris 8-9 tonnas, tad pēc jaunā gada bija 13 tonnas. Tur bija viens šampāniņš. Un finansiāli, ja cilvēks jutīs finansiāli, ja, es domāju arī, ka šķiros. Bet tad jau arī tā audzinošais ir vajadzīgs, lai, tiešām, lai nemest tajos konteineros, es par cik ar tiem atkritumiem ir strādāts un arī ēktos pakalpojumā savā laikā mēs, tur ir bēdīgs skats, ka viņus izber ārā. Ko domājat jūs, Lietāna kungs? Es domāju, ka šeit ir tie divi momenti. Un es domāju, ka mūsu klientiem, Jēkabpils iedzīvotājiem un novada iedzīvotājiem, ko mēs apkalpojam kopš brīža, kad mēs nestrādājam tātad pēc šī normatīva, bet strādājam pēc faktiski saražota atkrituma daudzuma. Es domāju, ka šis finansiālais būtībā iegūms ir nodrošināts. Ja šajos konteineros nav, pieņemsim, pārvaldes konteineros pēc jaunā gada nav šīs šampānieša pudeles, tātad, respektīvi, ir mazāks svars, mazāks ir kopējais rēķins, mazāks ir katram individuāli maksājamais, arī šis rēķins. Tāpat arī mājsaimniecība. Ja mājsaimniecība godprātīgi atšķiro kartona iepakojumu, stikla pudeles, PET pudeles, jo bieži vien nav noslēpums, ka šī PET pudele netiek saplacināta un vienkārši tur, 5-6 minerāļu pudeles, un maiss ir pilns. Un tad cilvēks saka, kā man it kā nav tā svara, ko ir, ir pieņemts tas vidējais svars, bet vidējais svars tiek rēķināts, druscīt savādāk, tur viņš vienkārši ar kaut kādu uzpūstu blīvumu ir piestūķējis šo maisu, šādā situācijā, ja. Tā kā es domāju, šis finansiālais iegūms it kā jau būtu uz šo brīdi, ja. Ir otrs jautājums, vai šis finansiālais iegūms, atsver šo ir jāiegulda zināms darbs šajā šķirošanā, mājsaimniecībā ir jānodrošina dalīta vākšana, ja? Ir jāiegulda kaut kāds darbs, kaut kādi resursi, jāizstrādā kaut kāds mehānismus noteikti, un kā Gramaņa kungs teica, bērni tiek audzināti šobrīd skolā. Bet, kas notiek ģimenē, skolā viņu audzina, bet, ja šis jaunais pilsonis ierodoties mājās negūst atsaucību ģimenē, ja, tad bieži vien šis viņa entuziasms ātri beidzas, un viss turpinās, līdzinējā garā. Tāpēc mēs arī cenšamies no savas puses, strādāt ar skolām, ar bērnu dārziem, tātad nodrošināt šo dalīto vākšanu pirmkārt šajās pirmsskolas un mācību iestādēs, ja, lai, arī, bērni apmeklējot šīs sabiedriskās ēdināšanas, telpas skolā, kafejnīcas, un kas viņiem tur ir iespēja, šo to iegādāties arī šajā iepakojumā, lai viņi varētu attiecīgi, utilizēt atsevišķi, un arī tādā veidā, zināmā mērā, tātad, radināties pie šīs šķirošanas. Bet, mums jāsaprot, ka, atšķirībā no Eiropas attīstītākajām valstīm, tur kā Vācija un citas, kur šī šķirošana, ir, kolēģi, kas ir padomju laikā braukuši uz turieni, atcerās, ka, tas jau ir bijis aktuāli jau tur, tajos laikos, ja, ka tur bez mazvai katrā viesnīcā, kopmītnē un visās telpās jau ir bijuši pat 3 un 4 veidu šie konteineri jau dalītie atkritumu vākšanai. Tas ir paaudzējis, audzināts, un acīm redzot, uz to mums vēl ir garš ceļš ejams. Ja. Izaugsmes iespējas. Jā. Vai jūs varat nosaukt un atgādināt, kas tad ir šie dalītie atkritumi? Tika minēts stikls, plasmasa, papīrs, vēl tika minētas riepas, polietilēna plēve. Ko tad iedzīvotāji var atšķirot? Tas arī ir pamatā. Tātad šis stikls, papīrs, kartons, ja, PET un polietilēna izstrādājumi. Ja. Es nerunāju šobrīd par biomasām, pārtikas atkritumiem un šādām lietām. Biomasa tā ir nosacījums atkritumu kopējās masas. Tā kā, šīs ir arī tās galvenās lietas, kas, ir un kuras arī sadzīvē ir visvieglāk, sašķirot. Pie PET pudelēm pieskaitās tikai limonādes un alus plasmasas pudeles un citu dzērienu, vai arī, piemēram, no dažādām pārtikas eļļām, es nezinu, kas vēl tur iepakojumi, kur dažādas tirgos salātus, plasmasas kastīties, tā arī ir plasmasa. Var teikt, ka ar 1. novembri iet viss.
Jo Liepājā ir uzbūvēta jauna rūpnīca, plasmasas pārstrādes, kur viņiem pilnīgi, kā jau es minēju, ir tā ķimikālija, kanniņas, viss, kuras bija savā laikā problēmas, tur bija nosacījumi, kā viņas tur varēja pieņemt, tur 5 reizes skalotas. Tā ir viņiem tur speciāls itāļu iekārtas, viņus to strādā, viņi tad slēdz līgumus, meklē klientus, vispārējais. Arī tas pats ir vēl tetrapakas, bet ņem visas margarīna, kārbiņas, eļas, pudeles, pilnīgi viss, kas saistīts ar plastmasu, ja. Tas viss... Tātad iedzīvotāji visu var salikt atsevišķi maisiņos, nest uz laukumiem un tur tiks ņemts pretī. Tas tā kā būs mazāks svars, kas paliks pāri. Labi, paldies. Vai ir vēl kāds jautājums šajā te nopietnajā gan biznesā, gan videi draudzīgajā darbībā, kas netika pajautāts un kas būtu noteikti piebilstams sarunā par atkritumu apsaimniekošanu un sadarbībā ar iedzīvotājiem? Es savā vārdā gribētu palūgt iedzīvotājus arī uzmanīgāk attiekties pret tiem atkritumiem, ko viņi salādē konteineros. It īpaši šobrīd tas ir aktuāls, jo sākās apkuras sezona un ļoti daudz pelnu parādās konteineros, kas arī rada papildus slodzi un papildus apjomus, palielina apjomus. Tīpaši svara jomā. Gribētu palūgt iedzīvotājs vēlreiz uzmanīgi attiekties pret to. Paldies! Tātad jūsu uzmanībai skanēja Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas, izmantojot klimata pārmaiņu finanšu instrumentus, finansēts raidījums sabiedrības izpratnes attīstīšana par siltumnīca efekta gāzu emisiju samazināšanas nozīmi un iespējām, jeb dzīvo videi draudzīgi. Uz sadzirdēšanos pēc mēneša. Tātad no iepriekš dzirdētā varam secināt, ka Vidusdaugavas reģionā sadzīves atkritumu apsaimniekošana norit atbilstoši Eiropas Savienības noteiktajām normām un ir draudzīga apkārtēji videi. Pagaidām lielākā problēma, kas vēl jāatrisina iesaistoties pašvaldībām un sabiedrībai, ir nelegālu sadzīves atkritumu izgāstuvi likvidēšana un sabiedrības informēšana un izglītošana dalītu jeb šķirotu sadzīves atkritumu vākšanā, jo pienācīga atkritumu apsaimniekošana nāk par labu sabiedrības veselības aizsardzībai un apkārtējai videi, palīdzot saglabāt dabas resursus. Tas arī šoreiz ir viss, uz sadzirdēšanos pēc mēneša, kad runāsim par atjaunojamo energoresursu izmantošanu, par to, cik zaļa Latvijas enerģija ir šobrīd un kā varam samazināt enerģijas ražošanas ietekmi uz vidi. Izskanēja raidījums Dzīvo videi draudzīgi, kas tapis ar klimata pārmaiņu finanšu instrumenta atbalstu.